piedalās dažādos pasākumos, kas saistīti ar Polijas kultūras mākslu, kā arī Latvijā, tā arī Polijā. Klubs Polonēze aktīvi sadarbojas ar Rīgas domi, Latvijas poļu savienību, Idas Kazakevičas vārda nosaukto Latvijas Nacionālo kultūru biedrību asociāciju, Polijas republikas vēstniecību Rīgā un dažādām iestādēm Polijā un Latvijā. Diriģents Andrejs Skaivis, koncertmeisters Kārlis Kundāts. Un mēs dzirdēsim poļu tautas dziesmu Zemuze, Romāns Grantovskas Sveitnieku kungs, Ilzes Jansonas flautas solo